Re, viss ēters ir te! Liepājas reģionālā slimnīca no 1. decembra vismaz par 20% cels cenas maksas pakalpojumiem. Veselības aprūpes iestādes vadība to skaidro ar vairākas reizes pieaugušajiem elektrības un siltuma apgādes rēķiniem, uzsverot, ka maksas pakalpojumi īpatsvars veido tikai nelielu daļu no tās sniegto pakalpojumu klāsta. Valsts apmaksāto pakalpojumu cenas slimnīca necels. Liepājas reģionālā slimnīca ir viena no divām šādas nozīmes veselības aprūpes iestādēm Kurzemē un vidēji gadā apkalpo aptuveni 15 tūkstošus cilvēku. Slimnīcā norāda, ka maksas pakalpojumi sastāda vien 4% no tās procedūru, izmeklējumu un konsultāciju skaita. Vispārējais ir tās stacionāri un ambulatori sniegtie pakalpojumi. Cenrāža pārskatīšana šogad bija neizbēgama. Zinām iemeslu dēļ, kas ir viens siltuma apgāde. Otrs ir elektroenerģija, trešais ir PVN paaugstināšana medi ierīcēm no pagājušā gada, no 12 uz 21. Arī darbinieku atalgojumu mēs pacēlām janvārī, nevis 4% kā valstī, bet tik, cik valsts bija solījusi, 10%. Nu, viss tas ir radījis lielu sadārdzinājumu. Tikai apkures un elektrības sadārdzinājums vien šogad no slimnīcas budžeta prasīs par 1,2 miljoniem eiro vairāk nekā pērn. Un šī sadārdzinājuma kompensēšanai nolemts par vismaz 20% celt maksas pakalpojumu cenas. Lielākais sadārdzinājums skar tos pakalpojumus, kam tiek tērēts vairāk elektroenerģijas. Tā piemēram galvas, deguna blakusdobumu vai kakla mīksto audu datortomogrāfija bez kontrastēšanas šobrīd maksā 85 eiro, bet turpmāk būs pieejama par 102 eiro. Pašvaldība, kas ir slimnīcas kapitāla daļa turētāja, pret to neiebilst. Esam lietas kursā, ka slimnīcas plāno šo maksu pakalpojumu cenu celšanu. Jāatzīst, ka tas ir valdes kompetences jautājums, kas labāk redz savu saimniecisko darbību, redz kādā veidā šo ievērojamo cenu celšanās ietekmi nokompensēt. Līdzīga situācija tikai ar procentuāli mazāku sadārdzinājumu ir arī Ziemeļkurzemes reģionālajā slimnīcā, kurā apvienojušās Ventspils, Kuldīgas un Talsu slimnīcas. Arī mēs esam pārskatījuši cenas šogad pakalpojumiem. Ja paņem visu maksas pakalpojumus, tad apmēram 20. Daļai mainījuši cenas. Un tur ir dažādi, bet nu, kam pa 10%, kam ir lielāks kāpums. Bet mēs tiešām ļoti rūpīgi skatāmies, ja šī tikai tādā gadījumā pieaug izmaksas un tas pakalpojums kļūst nerentabls. Nacionālais veselības dienas rakstiskā atbildē informē, ka ir veselības aprūpes pakalpojumi, ko apmaksā valsts, un maksas pakalpojumi, kas nav Nacionālā veselības dienesta kompetence, un to cenas NVD nevar ietekmēt. Nodrošinot valsts apmaksātos veselības aprūpes pakalpojumus, gada ietvaros ir pieejams tāds finanšu apjoms, kāds ir piešķirts apstiprinot valsts budžetu. Ar ārstniecības iestādēm katru gadu NVD slēdz līgumus par valsts apmaksāto pakalpojumu sniegšanu tādā apjomā, kādu ļauj īstenot piešķirtais budžets kārtējam gadam. Šobrīd nav plānots samazināt valsts apmaksāto pakalpojumu grozu. Dienestā vēl norāda, ka diskusijas par nākamā gada izmaiņām ir tikai sākuma stadijā. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzeme.